Ēters, Ēters ir te! Labvakar! Labvakar laika ziņās! Šodien laiks saglabājās sausa un saulēns dienas vidū. Piekrastē gaisa temperatūra paaugstinājās ap 21-22 grādiem, savukārt pārējā valstī bija siltāks, gaisa iesila līdz 23-26 grādiem. Rīt būs vēl karstāks, vietām gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 30 grādu atzīmē, bet sākumā ilgosimies kāds laiks šobrīd saglabājas Eiropā. Norvēģi jūrā atrodas ciklons un tā ietekmē daudz vietas Skandināvijā un vietām Britu salās līst, bet karsts laiks ir gaidāms rīt Atēnās un Romā, tur saulē spīdot ap 32-35 grādiem, vēl karstāks būs Madridē, tur līdz 37, savukārt Lisabonā ap 27 grādiem. Parīzē līdz 31 grādam, savukārt zemāka gaisa temperatūra būs Londonā, tur ap 23, Berlīnē līdz 36, Viļņā 25, līdzīgi arī Tallinā, tur rīt plus 26, bet ir gaidāms lietus. Pie mums gan lietus nav gaidāms, šonakt debesis būs daļai mākoņēnis un gaisa temperatūra austrumos ap 10-12 grādiem, pārējā valstī ap 14-16 vietām piekrastē līdz plus 17. Rītdiena arī bez nokrišņiem, debesis daļai mākoņēnis un gaisa temperatūra Kurzemē ap 27-30 valsts centrālajā daļā, 28-29 austrumos no 25 līdz 28 grādiem. Rīgā nākamā diennakts arī bez nokrišņiem, naktī 17-18 grādu, uz rīta pusi jau kļūs siltāks, savukārt dienā saulē spīdot, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 28 grādu atzīmēji. Vēl piekdiena paies bez nokrišņiem, laiks būs karsts, dienā 25-30, savukārt naktī ap 12-19. Sestdienas naktī lietus ir gaidāms Kurzemē, tur iespējams arī pērkona negaiss un gaisa temperatūra 17-19. Dienā 20-26 grādi un pārsvarā valsts centrālajā daļā, kā arī austrumos īslaicīgi līs, tomēr nokrišņiem mitējoties, noteikti parādīsies arī saule. Un vēl arī par ūdens temperatūru lielākajās upēs un ezeros. Ūdens temperatūra šobrīd robežās no 16 līdz 22 grādiem. Rīgā un Jūrmalā 19-22, Vidzemes piekrastē no 18 līdz 21 grādam, plus 19-20 Rīgas līča Kurzemes piekrastē, savukārt Liepājas un Ventspils pludmalē 20-21 grāds. Tas visu laiku ziņās, lai jums patīkams. Atlikušais vakars un uztikšanos nakts ziņās. Visu labu! Paldies tev, Ramon! Paldies tev, Ramon!